šis ir Rīgas valsts 2. ģimnāzijas nedēļas jautājums. Mēs esam atgriežušies un esam ar jaunu veidolu. Un es esmu Kārlis. Un es esmu Artūrs. Un šodien mēs mūsu skolā atzīmējam Latvijas valsts 95. dzimšanas dienu. Un tādēļ šodien mēs uzdevām jautājumu, ko tu novēlētu valstī valsts dzimšanas dienā? Skatāmies. Novēlējums valstī valsts dzimšanas dienā? Turpināt būt neatkarīgai un turpināt pulsēt jaunus cilvēkus un ilgi nākotnē. Novēlējums ir, lai Latvija aug liela un stipra, un lai turpina savu vārdu izplatīt lepni uz pasauli. Es vēlētos novēlēt, lai Latvija turpinātu augt stipra. Kāds tavs novēlējums Latvijas dzimšanas dienā? Esi brīva, esi droša. Šitā tā. Lai latviešu augstākā ranga personas būtu ar lielāku inteliģences līmeni nekā pašlaik. Tas novēlējums valstī valsts dzimšanas dienā. Slaims. Ko tā kā varbūt kaut kādā plašāk? Tik plašāk varbūt. Jā, plašāk tā. Pagad. Momentiņu. Paturēt savā sirdī to liesmu, to mīlestības liesmu, kas mūsos deg par Latviju. Mans novēlējums valstī valsts dzimšanas dienā, lai Latvija turpinātu spēcīgāk un arī cilvēki, kas mums ir, lai arī tie sevi attīst dažādas dzīves. Lai bērndārs skolotājiem, bērndārs būtu lielākas algas, jo no viņām ir praktiski viss tālāk atkarīgs. Tas laikam ir tas. Es novēlētu visiem valsts iedzīvotājiem apziņas pilnas svētkus, lai tas uzsver nevis kā kārtīgu iespēju apēst gardu, kārtīgi palīgs notikums nākamās īsās darba nedēļas, bet tiešām saktas